Tā nozīmīgā kiem, jā. Jā. 17. Gadam minēt mūzikas skolu, kad cilvēks jautās vēl. Jā, nu, mūzikas vidusskola koncertzāles funkcija, jā, to sāks būvēt. Atvēlēti tam ir divi, mazliet vairāk gadi. Tad turpināsies tehniskā projekta izstrāde inovāciju centram, kas ir liels izaicinājums mums, kas būs virzīts uz zinātnes, zināmērā attīstību uz dabas zinātņu izpratnes radīšanu bērnos, jauniešos un jebkurā. Tur būs arī jaunas gana daudz darba vietas un būs arī interaktīvas darbošanās. Tad sportā, ja runājam par objektiem, Pārventas trenažieru zāle, nopietna trenažieru zāle, kas būs savienota ar Pārventas sporta centru. Tālāk uzsāksim projektēt peldbaseinu, jautājums 8 vai 10 celiņiem. Un līdz 16. Janvārim tiem, kas ir par 10 celiņiem, jāiedot argumenti par, jo pagaidām tie argumenti bija stipri vāji. Un vismaz manās acīs bez pierādījumiem, bet nu, katram ir iespēja gatavot savu argumentu. Tālāk, tad mēs vajadzētu pabeigt pirms izpētes darbus par rodeļtrases izbūvi, jo mūsēji bija aizbraukuši uz Lietuvu un Poliju, un ar tādu pašu tehnisko izpildījumu, kāds plānots Ventspilī, tas ir, ka var darboties cauru gadu, izpētīja, kā tur strādā, kādi ir ekonomiskie tie iegūmi, noslodzes vasarā, ziemā, rudenī, pavasarī, un tad varbūt varētu pie šī jautājuma nu, tā, tehniskā risinājuma un pielikt punktu, un varētu arī pielikt punktu par to būvēt, nebūvēt, un ja būvēt, tad kad, ņemot vairāk citas maksā, un kādi ir ieņēmumi, izdevumi, vajag dotēt, nevajag, ja vajag dotēt, tad cik. Nu, lai nebūtu tā, ka uzbūvēm, pēc tam brīnās, ka vajag tur, nezinu, 50 000 eiro gadā dotāciju. Tas būtu, mēs turpināsim iekšpagalmu labiekārtošanu, nevajag tik daudz kā pagājušajā gadā. Nu, tad uzsākas Eiropas struktūra fonda naudas izmantošana pievadceļos ostā, ūdensaimniecība, pilsētvide, tā skaitā par degradētām teritorijām un uzņēmējdarbības attīstību. Vajadzētu sākt būvēt rūpniecisko angāru 6000 kvadrātmetriem Pārventā. Tā, kultūra, man jāiet par nozarēm, jā. IKT programmu turpināsim realizēt, digitālo prasmu apgūšanas programma, skola Gudrnieks, tas viss ir. Nu, tā kā, tā, es tā, bez pieturas punktiem tā varbūt kaut ko, nevis varbūt, bet 100% kaut ko aizmirst, tāpēc atvainojos. Jā, nu, slimnīca pareizi, jā, 10 miljonu slimnīcas attīstības projekts tiks uzsākts, jā. Taisnība. Jā, rādi astronomijas centra attīstība augstskolas un augstskolas zinātnes infrastruktūras attīstība. Gan par Eiropas naudu, gan arī to naudu, ko mēs aizstāvējām valsts budžetā. Jā.